Tagad nē. Šis četrās būs. Būs ierakstīt ciklās. 44, 30. Jā, stāds. Ok. Ā, tas ir viņš. Jā. Nu, tam mums tur jau jābūt, ir plus 5. Nu, ko Viss, duramies? Davai, davai tikai ātri posmu koncentrējies, tad domās tālāk, jā? Veiks. Tad 30, kreisais 2. Uz labo 3. Labais 4, labo 4. 50. Kreisais 4, labo 4. Uz labo 5, tas tam. Uz kreiso 5, 10. Kreisais 5, 10. Labais 6. 30. Kreisais 4. 50. Rotēr to labāk. Ok. 100. Labais 5. Tramplīn līdus. Rotēr? Jā, veiktu. Kreisais 1 un labo 1. 100. Labais 3, 4, 30. Rotēt no kreisās. 150. Labais 4 tramplīns. Labais 4. Lejā. 30. Kreisais 3 uz kreiso 3 tramplīns. Kreisais 4. Tramplīns. Kreisais 4. Lejā. Bīstams. Labais 4. Tramplīns, kreisais 1. 100. Rotērs no kreisās. Uz kreiso 4. 250. Labais 1 bremzē. 250, jā, un tad labais 1 bremzē. Jā. Rotērs kreisais būs. Rotērs no kreisais? Jā. Labais viens bremzēs, rotērs kreisais. Uz kreiso 1. 150. Kreisais 1, 1. 50 bremzē. Labais 1 uz kreiso 3. Labais? Labais 1, kreisais 3. Labais 5. 100. Tramplīn minus 100. Labais 2, 50. Tas ir tramplīns. Labais 2, 50. Bremzē, kreisais 4, 100. Kreisais 1, 1. 50 rotēt no kreisās. 50 rotēt no kreisās. Kreisais 1, 1. 50 rotēt no kreisās. Uz labo 1, 100. Pie stapa labais 1. 150, kreisais 6. Pie stapa? Nē, 150, kreisais 6. 30. Tas ir atpakaļ, jā? Jā, 150, kreisais 6, rekuļ. Labais 5. 50. Kreisais 5, 50. Kreisais 6, šaunis. Uz labo 4, uz labo 4. Kreisais 4, uz kreiso 4. Uz labo 6, 50. Labais 3, uz
6, šaus! Finiš, 50, stop! Bet finiš, jā. Ir! Super, šis bija labs! Tas bija labs, jā. Tālāk, ko mēs tagad darām? Ieraks 5 minūtes, ko tas ir 9, jā? Jā. 12.43.30, tas nozīmē... Nē, šitam... 64.30, te rakstam, jā? Jā, 12, cik sanāk, 49? 12.49... Nē, tikai vajadzēja 12, atstāj, 12.49. Ar 30 nav jāraksta? Nē, neko nevajag. Tas man tā ir tā... Tas malaks, nekas. Bet tur var tā novarēt, īstenībā, darās vietās, ne? Varēja. Tiek rakstīts jau. Nu nekas jā, nekas vairs nav. Tas ir nav nekas pasaules. Dos grīdās. Gatavs viss? Jā. Nā, pieska. Stresa. Pieska. Ne, ne, pa. Tas ir mums, jā? Jā, jā. Viens. 200.
kreisais 6 šaugs, uz labo 4, uz labo 4. Uz labo 4 un vēlreiz uz labo 4. Kreisais 4 uz kreiso 3. 10. Kreisais 1, 50. Kreisais 1, 50. Labais 1 uz labo 6. Pe. Sorry. 100. Pie stāva bremzēt labais 4. 10. Kreisais 6 šaurs. Uz finišu. 50. Bremzē. Stops. Tas ir telefons. Man jau kājot. Viskārtībā. Biškiņ sajukta, ne? Es arī tā biju. Ko var rakstam iekšā? Pilstols šo, ja? Prezentojas. Plus cik ir, ne? Pilstols, ne? Jā, nostiņu vienkārši. Šitā pats var jāra. Ar ko? Jāra svāra. Bet labi izbraucā. Kā, bet kur tas nav? Man nerakst. Šitā var rakstīt. Kurā vietā ir rakstīt? Ā, bet sorry, vainīgs. Es ierakstu tad attiecīgi 19 minūtes, jā? Pareizi, jā, jā? Tas ir laiks, kas ir tagad. Jau baigi garais ieraksts iznāca. Mēģināšu šoreiz labāk nolasīt. Viņš apkurējās viņu. Tālāk,
rotors no labās, 50. Labais 3. 150. Labais 3, jā. Galāk 150 metri. Labais 6, 50. Labais, tad labais stāv 65, kreisēs 2, kreiso 5, 100, 3, 4, labais 4, labo 4, 50, kreisēs 4, labo 4, labo 5, uz kreiso 5, 10, kreisēs 5. Kreiso 1, 200, kreisais 6 šauks, uz labo 4, uz labo 4, kreisais 4, uz kreiso 3, 10, kreisais 1, 50, labais 1 uz labo 6, 100, pie staba bremzēt, labais 4, 10, kreisais 6 šaurs uz finišu, 50, bremzēt. Konkrēti. Galvenais, ka otrā reize. Bet baigi labi gāja. Skaisti trallis, man patīk. Kā jūs ir uz tagad ir... Tad 60, labais 4, 70. Kreisēs 3, labais 2, 120, labais 3, kreisēs 2, 120, tālāk, bremzē, labais 6 atpakaļ, te, 20, kreisēs 4, labais 6, šauri, un atpakaļ? Jā. Tā, kreisa 4, kreisa 4, 50. Kaut kur samutīja? Brauc, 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 brauc. Tā, kreisais 4, 120. Mājas! Kreisais 4, uz labo 6. Jau bija 4. Es tev atradu. Labais, labais 6. 40, labais 1, 140, bremzēt, 140, bremzēt. Un tad? Labais 4, staba. Pareizi, kad ir tas arī kļūt. Ei, tur ir. Tā? 50, reizes esmu atpakaļ. Labais 6, 52. Vispār. Es vispār nemācu. Es pilnīgi esmu aldu. Pilnīgi. Pilnīgi aldu. Nu čaunu bija. Ej, laiču lēc racīnu. 100 bremzēt. Labais 4.
Tā kā stabu jau bija rolis paņēmis. Tu biji pats paņēmis stabu, jā.